Nu, labvakar, mīļie, kas ir šeit šovakar sapulcējušies. Jā, mēs šovakar veselības stundā parunāsim par ļoti tādu tuvu un aktuālu tēmu man un manai ģimenei. Un patiesībā tagad atskatoties uz to visu, man arī jāsaka, kā daudzi vien no mums to saka, kāpēc es to nezināju agrāk un ātrāk, jo tad es būtu tiešām ietaupījusi gan savu veselību un nervus, gan savu bērnu veselību un nervus. Bet, nu, laikam jau viss atnāk savā laikā, tad, kad tam ir jānotiek, un es priecājos, ka vispār es šo informāciju uzzināju kaut vai tagad, tādā apzinātā vecumā, un ko es noteikti arī izmantoju, nu, jau ikdienā savā. Nedaudz iepazīstināšu ar sevi. Mani sauc Diana Pelaka, esmu veselības trenere. Nu jau 4-5 gadus ļoti apzināti, mērķtiecīgi darbojos šeit. Darbojos ar savu veselību, ar šo te mūsu veselības koncepciju. Un kā es vispār šeit nonācu, tāds mans īsais stāsts, nu, principā pēc saslimšanas ar mums visiem zināmo pandēmiju, ar Covidu. Nu, es gan nezinu, vai tas bija pēc saslimšanas, vai tas bija pēc 2 obligātajām devām, kas man bija jāsaņem, lai saglabātu darbu. Ļoti īsā laika posmā es sajūtu to, ka mana veselība ļoti strauji pasliktinās. Un kas tad tas bija? Tātad pirmām kārtām man bija tāda vates sajūta galvā, bet šodien mēs nerunāsim tik daudz par galvas sāpēm, kā par alerģiskām reakcijām, kuras pārsteidza arī mani. Indra, lūdzu, ja varētu slaidu uzliekam. Tātad viens no pirmajiem, kā jau es minēju, tādiem simptomiem, kas mani nepatīkami pārsteidza, bija šī te galvas sāpes, milzīgs enerģijas trūkums, trauksmes sajūta un arī šādas te alerģiskas reakcijas. Šīs te ir manas rokas, un šeit jūs redziet, ka man tātad mazie pirkstiņi bija sapampuši, niezoši, kasījās, dedzināja, sāka parādīties arī kaut kāds dīvains šāds te ādas pleķis uz rokas, un kurš no maza punktiņa palika lielāks un lielāks. Un, ziniet, visi tie cilvēki, kuri tiešām mokās ar ādām, ar dažādām šīm tādas izpausmēm, es zinu, kā jūs jūtaties, cik tas ļoti ir diskomfortabli, cik tas ir kaitinoši, un tas tiešām sit vistiešākajā veidā pa nervu sistēmu, jo tu nevari vispār nekoncentrēties darbam, ne kaut kādu savu fokusu uzstādīt, ja, jo vienkārši tev visu laiku kasās un dedzina šīs te rokas, vienalga vai rokas vai kāja tā ir. Un kāds bija mans ceļš? Es, protams, kā jau augusi tradicionālā mediķa ģimenē, man mamma 40 gadus ir medicīnā, un arī apzinīgi vienmēr esmu gājusi pie ģimenes ārsta, pie dermatologa šajā gadījumā vērsos, bet es nevainoju nevienu, ja tāpēc, ka vienkārši medicīna un mediķi vienkārši nezin citu pieeju, ko viņiem māca. Viņi iedod pēc reglamenta zāles, ziedes, to, ko viņi drīkst iedot. Un es arī lietoju, jā, Tavegilu lietoju, bet lietoju, neatrisina. Pēc tam jau Tavegils nelīdz, man jau izraksta smagākus medikamentus, lietoju tos jau arī pašrocīgi jau palielināju devu, tāpēc, kad vienkārši tā iedarbība bija tik īsa, kad man tā kā jau nācās viņas vairāk un vairāk lietot. Arī ziedītes, jā, hormonālās, un tik ziežu, un tūbiņa pēc tūbiņas, zāle pēc zāles, un tad vienkārši vienā mirklī es saprotu, kad kāda jēga, kur beigsies vienreiz viss šitais apburtais loks, jo medikamenti man reāli tikai noņēma simptomus, ja, uz kaut kādu laiku, bet neatrisināja situāciju. Un tad vienkārši izmisuma vadītais, es tiešām nezināju, ko darīt. Šķirstot internetu, es uzgāju šādu līdzīgu lekciju par
veselības koncepciju, par organismu attīrīšanu, par alerģijām, un es domāju, nu, labi, noskatīšos. Un tik tiešām es noskatījos šo lekciju, es pieņēmu lēmumu, ka es mēģināšu, jo zaudēt jau man vairs nebija ko. Un tik tiešām pēc 2 mēnešiem es pamanīju, kā man būtiski sāka uzlaboties, atjaunoties un paiziet visas šīs alerģijas un vispārējais, arī visas pārējās veselības problēmas uzlabojās. Un šobrīd tāpēc es esmu šeit vēl joprojām, un tā ir arī mana ikdiena un manas ģimenes ikdiena. Un, jā, bet par to visu parunāsim vairāk. Tātad, lai vispār saprastu, jo galvenais jau cilvēkam ir kā, nu mums ir jāizprot, no kurienes tad vispār tam visam aug kājas. Jo arī, teiksim, ejot pie ārstiem, jā, un man neviens nepaprasīja tādu jautājumu, kādā stāvoklī ir tavs kuņģa zarnu trakts, vai tev ir kaut kādas saslimšanas, vai tev ir kaut kādi iekaisumi, vai varbūt tev ir kādas sēnītes. Neviens vispār man nepateica to, ka man ir jāsāk domāt pavisam otrādi. Un tāpēc, lai mēs saprastu, no kurienes tad aug tās kājas, šodien mēs to visu uzzināsim šeit. Nu, lūk, nākamo slaidu lūdzu. Jā, tātad āda. Kādas tad mums vispār ir ādas funkcijas? Ja? Jo principā āda mums ir, kā jau mēs redzam, āda mums vispār ir kā spogulis. Ja? Āda parāda reāli to, cik tīra ir tava iekšējā vide. Tā tik tiešām ir mūsu spogulis. Un āda cilvēkam ir tātad vispār lielākais orgāns kā tāds, un arī viens no izvadu orgāniem, ja, kas tad arī izmet kaut ko uz āru, ar ko vairs netiek galā mūsu iekšējie detoksikācijas šie te orgāni, kā aknas un nieres. Bet tātad ādai kādas ir šīs aizsarga funkcijas? Tā ir aizsarga funkcija, ja, kas mums pasargā vienkārši no ārpuses, tātad no dažādām baktērijām, vīrusiem, ķīmiskām vielām, ultravioletiem stariem. Tātad tā ir mūsu tāda aizsargs slānis no ārpuses. Tā arī mums darbojās kā imūna tāda barjera, ja, lai, teiksim, dažādi vīrusi, baktērijas netiktu caur ādu tik viegli pie mums. Tā ir termoregulācija. Ja? Āda tātad palīdz mums regulēt šo stabilu ķermeņa temperatūru. Tā ir jušanas funkcija mums, ja? Kad mēs jūtam sāpes, pieskārienus, spiedienu, karstumu, augstumu. Un, kā jau minēju, tā ir arī izvadu funkcija. Un, kā jau stāstīju, tad, kad netiek galā ar mūsu uzkrātajiem toksīniem, mūsu aknas, nieres galā, tad mums pieslēdzas arī āda. Par to mēs arī vairāk šodien runāsim. Ādai mums arī ir imūnā funkcija, ja, jo āda satur mūsu imūnās šūnas, kas palīdz cīnīties pret infekcijām un iekaisumiem. Tāpat arī D vitamīna sintēze un arī uzkrāšanas funkcija, ja, jo āda uzkrāj mums arī taukus, ūdeni un dažādas taukos šķīstošas vielas. Tā, varam iet tālāk, nākamais slaidiņš. Jā, tātad ādas slimības. Jā, nu šeit tiešām tur varētu veselu enciklopēdiju uzrakstīt, ja, jo principā ādas slimības mums ir vismaz apmēram 1500, kas tā kā ir izpausme uz ādu, bet patiesībā tieši ar ādu ir saistīta tikai viena slimība, un tā ir ādas ērcīte, ja, kas tiešām ir uz ādas, viņa dzīvo zem ādas slāņos, un tā ir tiešām ar ādu saistītā infekcijas slimība. Jo tagad es arī nocitēšu www.ārsts.lv šo te citātu, kad tātad ādas slimības, dermatozes, tā ir slimību grupa, kas parasti ir kādas visa organisma slimības izpausme ādā.
Tātad visa organisma slimības izpausme ādā. To var izraisīt gan iekšējie, gan ārējie faktori, piemēram, tātad patogēnie mikroorganismi, jeb parazīti. Tie var izraisīt strutainās slimības vai sēnīšu slimības. Parazīti visbiežāk izraisa kašķi, dažādi mehāniskie, ķīmiskie un fizikālie faktori var izraisīt iekaisumu vai alerģiju. Un tāpat medikamenti, ja mēs pieskaramies arī medikamentiem, tas arī ir citāts no šī te ārsts.lv. Tātad medikamenti cilvēkiem ar paaugstinātu jutību var izraisīt toksikodermiju un egzēmu. Tāpat cēloņi ādas problēmām var būt infekcija, iekšējās sekrēcijas, dziedzeru, aknu, kuņģa, zarnu trakta slimības, asinsrites dažādi traucējumi, vielmaiņas traucējumi un, protams, arī centrālās nervu sistēmas darbības traucējumi. Tātad, principā, no šī te citāta mēs saprotam to, ka tātad visas izpausmes, kas mums ir uz ādas, tas patiesībā viņu cēlonis ir kaut kur iekšā mūsu organismā. Un āda ir tikai izvadu orgāns, kas tātad izmet uz āru to, ar ko jau mūsu iekšējie visi šie te orgāni netiek galā. Nākamais slaids. Jā, un kādas tad ir šīs te pazīmes? Es tiešām neiedziļinājos tur dažādās šajās diagnozēs un kā konkrēti katra šī te diagnoze izpaužās, ja, jo patiesībā mums ir vienkārši jāpaskatās uz savu ķermeni, uz organismu, kādas tad ir šīs te pazīmes. Un pazīmes tiešām var būt ļoti daudz un dažādas, un citreiz pat viņas ir vairākas vienu vietu. Tie ir dažādi apsārtumi, tā ir šī te nieze nenormālā, tās ir pumpas, tās ir plaisas, zvīņošanās, pūslīši, dažādi arī pigmenti, ja? Plātnes, kad jau pilnīgi veidojas tā kā otrā ādas kārtiņa, mezgli, izsitumi. Arī bojāti nagi līdz ar to. Un arī blauznas, varbūt kādam tas ir jaunums, kā arī blauznas. Principā tas ir sēnītes rādītājs. Tātad tiem, kam ir blauznas matos, zinām, ka ir jācīnās nevis ar foršu krutu šampūnu. Ja, protams, no ārpuses arī mēs kopjam, bet atkal sakne ir pavisam kaut kur citur. Ja. Tas ir tā ir sēnīte, ar kuru jātiek galā no iekšpuses. Tā ir sausa āda. Tā ir sulošana, ja, tātad visa šī te, kur mitrums nāk ārā, sulojas šīs te ādiņa. Visbiežāk, protams, tas arī notiek pie limfmezgliem un arī dažādu veidu pampumi, uzpampumi, sapampumi. Un arī šeit vēl varētu pat pieminēt arī šīs te kārpas un papilomas. Un tātad tiešām ļoti daudz dažādu šo te pazīmju. Un kā tad, kā jau minēju, kā tad tradicionāli, teiksim, šajā medicīnā notiek, kas arī bija manā gadījumā, un cik es zinu, ļoti daudziem cilvēkiem ir tā pieredze, ja, kad principā mēs, ja lietojam šos te medikamentus, ilgstoši vēl pie tam, un pašrocīgi, kā es jau, ja, teiksim, šo te aceterinu, ko varēja tikai tabletīti dienā dzert, es jau no tā izmisuma jau viņu palielināju uz veselu tableti, uz pusotru tableti dienā, reāli vienkārši nobeidzot savas aknas, nieres, kuņģi un vienkārši nomācot tos simptomus. Man ļoti patīk, kā mana kolēģe stāsta vienmēr šo salīdzinājumu ar to balto dvielīti un netīro trauku kaudzi, ka tātad, ja mēs iedomājamies, ka mums ir izlietne, kas ir mūsu organisms, un tur ir pilns ar netīriem traukiem. Un mēs uzliekam, pārklājam pāri baltu dvielīti un izliekamies, ka to trauku netīro tur nav. Bet, protams, ar laiku viņi tur sāk smirdēt, un viņi tur ir. Jā. Vienkārši mums ir jāuzliek nevis šis te baltais dvielītis, bet jāsāk mazgāt šie te trauki. Un jā. Un par ādām, šīm te ādas problēmām arī runājot, principā ir divu veidu cilvēki, un reizēm pat liekas,
tu nezini, kurš pat variants varētu būt labāks. Jo vieniem cilvēki ir tie, kuriem tiešām, kā mēs sakām, ādinieki, ja? Tiem, kuriem viss metās uz ādas, tātad uz āru. Un no vienas puses, tu uzreiz vari saprast, ja vien tu zini šo informāciju. Aha, tā tad kaut kas nav kārtībā ar manu veselību, kaut kas nav kārtībā ar maniem iekšējiem orgāniem, jāsāk tīrīties, jāsāk kaut kas darīt, jo tas ir signāls. Ja? Tātad, kā jau teicu, āda ir spogulis, tātad āda, tas ir arī signāls, kad mēs varam tiešām sākt kaut ko darīt, kaut ko mainīt savā ikdienā. Bet ir otrs cilvēku tips, kuriem āda ir vienkārši super skaista un vispār nekas neliecina par kaut kādām problēmām, iekaisumiem, bet šie iekaisumi sāka veidoties iekšā. Ja, iekšpusē. Un tikai pienāk viens brīdis, teiksim, cilvēks entos gadus ir dzīvojis, viss bija viņam kārtībā ar veselību, un tikai pēkšņi kaut kas notiek, un tad brīnās, pa kuru laiku, kā es varēju pēkšņi kaut kāds iekaisums milzīgs būt vai kaut kas tam līdzīgs, ja? Jo vienkārši organisms ilgstoši to ir glabājis iekšpusē un nelaidis uz āru. Tā kā ir, divu veidu cilvēki, kam tas izpaužas vai neizpaužas. Varam iet tālāk, nākamais slaidiņš. Jā, un tātad, kādi tad ir mums šie te iemesli? Iemesli ādas problēmām. Iemesli mums var būt ļoti daudz un dažādi. Šeit tikai tādus galvenākos šodien mēs izskatīsim, bet pirmām kārtām tas mums ir hormonālais disbalans. Tātad tā var būt pubertāte, menstruālais cikls, grūtniecība, stress, tātad, kad mainās šis te hormonu disbalans. Un, piemēram, visbīstamākais mūsdienās ir tiešām stress, ko cilvēki pat nespēja īstenībā kontrolēt, jo ir iekšējais stress, ir ārējais stress, un ir dzirdēts teiciens, ka cilvēks vienā dienā var nosirmot, un tāpat arī ar alerģijām, ja, piemēram, ir cilvēks piedzīvojis milzīgu stresu, šī te alerģiskas reakcijas var momentā atnākt atpakaļ. Kāpēc tā notiek? Tāpēc, ka stresa laikā imunitāte mums pazeminās, un līdz ar to savu uzvaras gājienu svin šie te dažādie patogēni, ja, kas tieši veicina atkal šīs te alerģiskās reakcijas. Tā var būt tātad parazītu klātbūtne, kā jau minēju, ja, tātad sēnītes, vīrusi, parazīti, baktērijas, helminti, vienšūņi, un arī ļoti bieži vien tieši rudens ziemas periodā arī man pašai bija tā, ka nāca ziema, augstums, man bija tā, ka vēl trakāk sācinājās šīs alerģiskās reakcijas. Kāpēc tā? Tāpēc, ka atkal imunitāte krītās un atkal šī te alerģija tā kā sāsinās. Tās var būt alerģijas un jutība tātad pret kosmētiku, pret pārtiku, dažādiem mazgāšanas līdzekļiem, arī pret dzīvnieku spalvām un ziedputekšņiem. Kaut gan šeit es pat arī gribu foršus piemērus pieminēt uzreiz. Mums ir tik brīnišķīgi piemēri, kad cilvēki tiešām tiem, kam ir alerģija pret ziedputekšņiem, pret dzīvnieku spalvām, izējot attīrīšanos, viņam šī alerģija pazūd. Un arī tas ir tāds wow, vienkārši liekas. Tad iemesli mums ir arī uzturs, protams, uzturs un zarnu trakta veselība, kas man liekas pat ir tāds numur viens rādītājs tam, vai tev būs šīs tādas problēmas. Jo, ja mēs principā paskatāmies, ko mēs šobrīd ēdam, kāds ir mūsu uzturs, kāds ir bērniem uzturs, būs arī bērnu rezultāti, tā kā māmiņas un tēti noteikti palieciet līdz beigām, redzēsiet fantastiskus rezultātus par bērniem. Tātad pārmērīgs cukurs, baltie milti, dažādi pārstrādātie produkti ar ēvielām, konservantiem, pesticīdiem, visādām palmu eļļām un visu kaut ko reizēm tu paskaties, no kā tas produkts sastāvs, tu pat nesaproti, ko tu vispār tur ēd. Tāpat arī mikroelementu trūkums un zarnu mikrobioma disbalans, ja, kad jau sliktās patogēnās baktērijas ir vairāk kā labās baktērijas. Par to mēs arī runāsim vairāk. Protams, stress un miega trūkums, kā jau minēju, stress tas ir ienaidnieks mūsdienās numur viens.
Tas ir paaugstināts kortizols, tā ir lēnāka ādas atjaunošanās, vāja imunitāte. Un ja par stresu runājam, tad tiešām stress nav tikai pieaugušajiem. Lūdzu, nedomājam, ka bērniem nav šī stresa, bērniem pat bērnu dārzā aizejot ir stress, ka vecāks viņu tur atstāja un viņam ir bailes, vai viņam atnāks pakaļ. Un skolā arī ir visādas attiecības ar skolotājiem, ar vienaudžiem, un tur arī jauniem šiem cilvēkiem ir tiešām ļoti liels stress, un ar ko viņi pat neprot vēl vispār tikt galā. Tad tā arī ir apkārtējā vide, ja šis ultravioletais starojums, vispār gaisa piesārņojums, augsts vai karsts gaiss, arī ķīmiskas vielas, ko mēs ieelpojam, uzņemam, un, protams, arī nepareiza ādas kopšana var būt par iemeslu, pārāk agresīvi vai ķīmiski šie līdzekļi, un arī Tā mums Diāna laikam izmet ārā, kaut kur pazuda mums Diāna. Varbūt to Ajuci vari turpināt, jeb tur vēl Diānai bija jāstāsta. Mums kā Diānai vēl ir slaidiņa. Nē, es esmu, es kaut kur mani izmeta ārā. Labi, viss kārtībā tad. Jā. Tā, turpinām. Tā, labi, to es laikam izstāstīju. Nākamais slaidiņš. Jā. Nedaudz parunāsim vairāk tieši par šo parazītu klātbūtni, jo, kā jau es teicu, principā šis lielākā daļa šo ādas problēmu sākas no mūsu organisma tīrības, ja, no šīs organisma piesārņotības pakāpes. Un visbiežāk tā ir tātad mūsu šie paralēlā pasaule, kura mūsos ir un dzīvo, un, kā jau minēju, ja tātad šie mikroorganismi mums ir vairumā, tad arī sākas šīs problēmas. Un ir ļoti mītiski arī uzskatīt, ka parazīti dzīvo tikai kuņģezarnu traktā, jo patiesībā viņi migrē un dzīvo visā mūsu organismā. Ļoti labs piemērs ir, piemēram, šī naga sēnīte, ja mums ir, piemēram, nagu sēnīte, un cilvēkam liekas, tur jau tikai tas nadziņš ir man jāārstē, es viņam tur kaut ko uzziedīšu, ja, un tikšu galā ar viņu, bet nē, tā sēnīte ir jau visā organismā, un principā nadziņš ir tikai tāds kā arī tāds pēdējais izvada elements, ja, kur tā sēnīte tā kā parādās, ka viņa vispār ir. Tā kā, ja mums ir kaut kur sēnīte, tas nozīmē, ka sēnīte ir jau visā organismā. Un ļoti bīstama arī ir pelējuma sēne, ja, ko es arī tā īpaši izcēlu. Dažādi vīrusi, helminti, baktērijas. Un teiksim, ja par sēni, principā arī liekas, ja, it kā ar tām ādas problēmām, it kā taču cilvēks var dzīvot, vai ne? Neviens no alerģijas nav nomiris, vai ne, pa lielam, bet patiesībā tas taču ir tik ļoti liels vispār tāds diskomforts un tik ļoti ietekmē mūsu dzīves kvalitāti, jo es saku, kaut vai tā pati nieze, dedzināšana, ka tev vienkārši jau nervi jau čupā ir, ja, un tas ļoti ietekmē šo dzīves kvalitāti. Jo, piemēram, sēnīte, viņa var tātad izplatīties arī uz ādas. Ja? Visi šie izraisīt plaisas, tātad plaisājoša āda, šī nieze, visa lobīšanās, visi šie baltumi, kā jau minēju, balta mēle, blaugsnas, kandida sievietēm, ja, kad šie izdalījumi no makstas, tas arī viss ir sēnīte, un viņa ļoti, ļoti ietekmē vispār mūsu tādu, dzīvošanu, labsajūtu, dzīves kvalitāti, vai ne? Nākamo slaidiņu. Un kur
kur tad mēs varam inficēties? Jā, ja liekas, kur tad mēs tās visus šos draugus un nedraugus varam dabūt? Tātad tie ir toksīni, sēnītes, vīrusi, parazīti, baktērijas, helminti, jā, un mēs viņus varam uzņemt pilnīgi jebkur. Pirmkārtām jau caur ēdienu, pārmērīgs cukura patēriņš, balto miltu ēdieni, dažādi piemaisījumi šie ēdieniem, ja, jo, kā jau teicu, tagad paskatāmies, kas ir, ko mēs ēdam, tu tur pat nesaproti, vai tas ir kādi tur ēburtiņi un kādi konservanti un tā tālāk, un viss ir tik krāsains un skaists, un visi gāzētie dzērieni, cukurotie dzērieni. Medikamenti, protams, ļoti ietekmē arī mūsu mikrofloru. Tāpat arī dzimumceļā mēs nododam visas sēnes, vīrusus, parazītus, ja, jo tā principā caur šiem te šķidrumiem viss nododās. Un arī šeit uzreiz pieminēšu par bērniņiem, ja, kad, teiksim, tad, kad dzimst bērni, tad bieži vien liekas arī, kur tad tas bērniņš varēja vispār dabūt kaut kādu to alerģiju, jo viņš tikko ir piedzimis, ja, būs arī tiešām tāds pieredzes stāsts, ja, no māmiņas, par kuru es izstāstīšu, bet tātad tas vienkārši bērns ir jau caur šiem te ceļiem, caur dzemdes ceļiem vienkārši jau inficējies ar šīm te sēnītēm. Visa sadzīves ķīmija, kaķīši, sunīši, mūsu mīļdzīvnieki, no tā visa mēs varam inficēties ar kādu no parazītu veidiem vai arī uzņemt ļoti lielu toksisku slogu. Nākamais slaidiņš. Jā. Un kā tad tas notiek? Jā, tīri tā teorētiski, lai mēs, ja tātad, principā, kā jau es minēju, āda mums ir kā izvadu orgāns. Un tātad, kad mums ir visas šīs te parazītu oliņas vai šie te dažādi mikroorganismi, dažādi toksīnu veidi, barība, pārtika, tātad tiek mums zarnu traktā, un tātad, ja zarnu sieniņas mums ir bojātas, tad caur tām asinīs nonāk toksīni, parazīti, parazītu oliņas un neapstrādātās molekulas, kas izvadceļu meklē caur ādu. Ja? Tātad viss caur šo te caurumoto zarnu sindromu nokļūst mums asinsritē, un tad aiziet garais ceļš pa mūsu visu asinsriti, un šie te parazīti meklē sev labākos apstākļus, kur viņiem iedzīvoties. Un, ja mēs, piemēram, runājam arī par sēnīti, ja, tad sēnītēm arī ļoti bieži patīk noslāņoties, iedzīvoties mūsu tātad gan zarnu traktā, gan arī mūsu locītavās, kur viņas lēnītēm, bet tātad grauž, ēd nost visu mūsu to labo, kas tur ir. Tā kā tas ir diezgan nopietni, un tagad mēs tālāk parunāsim par to, ko tad darīt, ja? Kā mēs tad varam vispār sevi pasargāt no visa šī te, lai mēs neiedzīvotos jau tik lielās problēmās, kā jau mēs redzējām iepriekš. Un es aicināšu veselības trenerīti Aiju Pugačevsku pastāstīt mums par risinājumiem. Lūdzu, Aija. Jā, labvakar visiem! Pirms ķerties risinājumu sadaļai, īsumā pastāstīšu nedaudz par sevi, kā es nokļuvu šajā veselības klubā un kādus rezultātus esmu ieguvusi. Veselības klubā esmu jau vairāk kā 3 gadus. Atnācu, protams, uz veselību. Vairāk gan tas bija dēļ meitas nervu sistēmas, taču līdz nokļūšanai veselības klubā, veselības problēmu buķete jau bija ļoti, ļoti plaša gan man, gan maniem ģimenes locekļiem, un starp šīm visām veselības problēmām, protams, bija arī ādas problēmas, un es biju ilgstoši jau iemācījusies pat sadzīvot ar savu atopisko dermatītu, kas vienmēr sācinājās tieši augstajā gada sezonā, tieši rudens, ziema bija tas visdrakākais periods, kad tieši roku āda bija tādiem sausiem sarkaniem plekīšiem, izmetās tāda sīka ūdeņaina pumpiņa,
un tad viņa pletās, palika tāda arvien sarkanāka, sausāka, un viņu dabūt nost, bija vienkārši neiespējami. Un, jā, tad es, protams, gāju pie dermatologa. Sākumā, protams, mēģinājām ar kaut kādu bepantēnu, finālā jau nāca dažādas hormonu ziedītes, ko uz to brīdi, kamēr tu smērē, tev tā kā paliek labāk, taču pēc tam atkal viss dubultā nāk atpakaļ. Bet vasarā, kad bija saule, tad āda bija, diezgan normālā stāvoklī. Un vēl man bija arī augstuma alerģija. Pēc pastaigas ārā uz vaigiem bija arī šie sausie sarkanie pleķi, kurus arī tad ilgstoši nevarēju sadziedēt. Bet, jā, kopš es esmu šajā veselības klubā un sāku vairāk izprast šīs lietas, esmu sapratusi, kāpēc tas viss ar mani tā ir noticis. Jo jau kopš bērnības man ir ļoti garšojuši saldumi, miltu izstrādājumi, un bija problēmas ar vēdera izeju, kas regulāri neizgāja, bet sākot dzīvi pēc koncepcijas, pakāpeniski arī visas šīs problēmas atkāpās. Jā, bet līdz tam vienmēr šie džemperīši ar garajām piedurknēm vienmēr gribējās noslēpt šos izsitumus. Bet tagad, jā, pilnīgi prieks, ka šī problēma vairs mani neskar. Un jāsaka, ka īpaši pēc dziļās organisma attīrīšanas, kas ir kolovada, bija vislabāk pamanāmie rezultāti uz ādas. Jā, tagad ķersimies risinājumu sadaļai. Mūsu šī bieži pieminētā veselības koncepcija, jā, bez tās nekādi neiztikt. Ja mēs gribam atrisināt ādas problēmas, tad tam ir jāpieķeras tā diezgan nopietni un apzināti. Un, jā, jūs tagad redzat slaidiņu ar zivtiņu, jā, mums visiem labi pazīstamā zivtiņa veselības koncepcija, kur tad arī ir, jā, attēlota īstenībā atslēga uz mūsu veselību. Ja, kad veselība sākas no veselām šūnām, un mēs nutricioloģijā šo šūniņu pielīdzinām zivtiņai akvārijā. Un cik labi mēs par šo zivtiņu parūpēsimies, tik arī būs laba mūsu veselība un labs ādas stāvoklis. Un pats primārākais, kas tad zivtiņai ir vajadzīgs, tas, protams, ir ūdens un skābeklis. Ja šī zivtiņa peldēs netīrā, duļķainā ūdenī, tad, protams, šī zivtiņa saslims un viņa sāks peldēt ar vēderu uz augšu. Protams, ir vajadzīga arī aizsardzība, šūnu uzturs un regulāra attīrīšanās. Ja? Ko tad mēs panākam ar mūsu konceptuālo pieeju? Iesim tālāk, nākamajā slaidiņā. Un tur mēs redzam šo pakāpenisko mūsu konceptuālo pieeju, kad izejot šīs ārstu naturopātu saliktās programmas, mēs arī iegūstam tik labus veselības rezultātus. Un ļoti svarīgi ir ievērot šo pakāpeniskumu, ja, neizjaukt šo secību, kādā ir paredzēts tos lietot. Un pati pirmā programma, ja, ir šis Coral Detox Plus, kur mēs izvedām ūdenī un taukos šķīstošos toksīnus, pēc tam seko Parashield vai Parashield Plus programma, kas ir pretparazitārā, un tālāk ir dziļā zarnu trakta tīrīšana, kolovada, un tikai beigās ir šūnu uzturs. Taču mēs bieži vien pērkam dārgus vitamīnus, lietojam neattīrītā organismā un gribam, lai mums būtu tīra āda un lai mēs justos veseli. Tāpēc ir ļoti, ļoti svarīgi ievērot šo pakāpeniskumu. Un jāsaka, jā, ka šais pakās ārsti naturopāti produktus ir salikuši tā, ka tie viens otru sinerģiski papildina un strādā tiešām efektīvi un katrā posmā izdara savu vajadzīgo funkciju. Tā, un tālāk varam pāriet.
Jā, galvenais, mūsu nosacījums ir prast noturēt šo skābju sārmu līdzsvaru. Mums ir jārūpējas, lai mūsu asins sastāvs būtu sārmains, nevis skābs. Un jāpiedomā būtu krietni pie uztura, ko mēs ikdienā lietojam. It sevišķi, ja ir šīs ādas problēmas, tad būtu jāatsakās no miltiem, no miltu izstrādājumiem, no cukura, no piena produktiem. Jā, tas var šķist varbūt grūti, taču neiespējami. Tāpēc jāizvairās maksimāli no šiem produktiem, kas saskābina mūsu organismu. Tātad redzam, pa labi ir produkti, kas mums sārmina, palīdz kļūt veselākiem, bet pa kreisi, kas tieši saskābina un rada visas šīs veselības problēmas. Un jāsaprot, kad sārmainā vidē neattīstās un nedzīvo parazīti, sēnītes, vīrusi, helminti, sliktās baktērijas. Tāpēc šis skābju sārmu līdzsvers mūsu organismā ir ļoti, ļoti svarīgs. Bet ēdot tikai dārziņus un augļus, ir tomēr diezgan grūti uzturēt šo pH līdzsvaru. Tāpēc mēs Korāļu klubā, pārējām uz nākamo slaidiņu, piedāvājam unikālu produktu, ar kura palīdzību tad mēs varam uzlabot ūdens sastāvu un padarīt mūsu organismu, mūsu asinis sārmainas. Tas ir šis mūsu korālmaina minerāļi, kuri sastāv no 69 dažādiem mikro, makro elementiem. Un lietojot tos ikdienā, mēs to vienu sašē paciņu pievienojam 1,5 litram ūdens, un ūdens iegūst visas savas labās īpašības. Un tātad ļoti jauki ir, ja visi šeit uzskaitītie kritēriji, kuri tad atbilst kvalitatīvam ūdenim, izpildās vienlaicīgi. Tātad ūdenim jābūt tīram, bioloģiski drošam, vāji sārmainam, negatīvi lādētam, ar zemu virsmas spraigumu, viegli mineralizētam un strukturētam. Ja šie visi nosacījumi izpildās vienlaicīgi, tad ir ļoti, ļoti jauki. Bet jāsaprot, ka cilvēks sastāv 70% no ūdens. Tikko piedzimis bērniņš vispār sastāv no 90% ūdens. Un, ja mēs paskatāmies, kādi ir zīdainīši tikko piedzimuši, kāda viņiem ir āda, viss ir glūts, mitrs, samtains, Bet ar laiku mēs zaudējam šo ūdens sastāvu, jo mēs ikdienā neizceram tik, cik mums vajadzētu, un tad, sākās visi šie novecošanas procesi, mūsu šūniņas tā kā, vienkāršiem vārdiem sakot, izžūst. Un runājot par ūdeni, ir svarīgs gan šis ūdens dzeršanas režīms, daudzums un kvalitāte. Runājot par režīmu, mums ir jāatcerās, jāievēro nosacījums, ka mūsu dzīvais sārmainais ūdentiņš jādzer ir no rīta, tukšā dušā, silts un 20 vai 30 minūtes pirms brokastīm. Tādā veidā mēs izskalojam mūsu iekšējo visu zarnu traktu un sagatavojam to ēdiena uzņemšanai. Un tātad patēriņš ir 30 ml uz 1 svara kilogramu, tad paši varat aprēķināt, cik jums ikdienā būtu jāizcer ūdens. Un par visiem šķidrumiem, kas ir mūsu organismā, arī interesanti fakti, kad 70 kg cilvēkam ir 49 litri šķidruma. Tā kā, liekas, kā tāda staigājošā ūdens bumba. Un 5 litri ir asinis, 2 litri ir limfa, 14 litri ir starpšūnu šķidrums, 28 litri atrodas pašās šūnās. Un, šis ūdentiņš, kādu tad mēs dodam savām šūnām ikdienā, tad ir izšķiroši svarīgs, lai tā šūniņa varētu atjaunoties, lai viņa augtu, vairotos vesela, spēcīga. Tāpēc ļoti, ļoti jāpiedomā pie šīs ūdens
kvalitātes. Un, jā, varam pāriet tālāk uz nākamo slaidiņu. Te mēs redzam, kā izskatās mūsu asinis zem tumšā lauka mikroskopa. Pirmajā attēlā redzam, kad asinis ir šķidras, brīvi plūstošas, sārmainas, jā, visi eritrocīti brīvi pārvietojas pa mūsu asinsriti, mēs jūtamies labi. Pēc tam blakus bildītē redzam, ka mūsu asinsritē var būt arī parazīts, jā, šajā gadījumā viņš peld pa mūsu asinīm, bet viņš var būt arī jebkurā mūsu orgānu sistēmā, viņš pārvietojas, meklē sev ērtu, siltu vietiņu, kur viņš varētu iedzīvoties. Un tālāk, ja abās pārējās bildītēs redzam, kas notiek, ja mēs saskāpstam, ja mēs nedzeram pietiekoši daudz ūdens, ja mēs stresojam, mūsu asinis kļūst biezas, šie eritrocīti salīp tādos kā slaģos, un tad rodas visas šīs veselības problēmas. Un kā tad mums panākt, lai šīs asinis būtu šķidras, sārmainas, lai mums būtu enerģija, lai nerodas dažādas veselības problēmas? Tad, kā starta paku, mēs vienmēr piedāvājam šo Coral Detox vai Coral Detox Plus, kas ir paplašinātā versija. Un pirmajā mēnesī ar šo programmu mēs iemācāmies pareizi dzert ūdeni, iemācāmies šo ūdens dzeršanas režīmu, sākam izvadīt ūdenī taukos šķīstošos toksīnus, uzlabojam visus vielmaiņas procesus, iedarbinām gremošanas sistēmu, atbalstām visus mūsu filtrācijas orgānus, kas ir aknas, nieres. Tā kā dodam organismam signālu, ka sāksies lielie tīrīšanas darbi. Un jāsaka, ka jau pirmajā mēnesī, ejot šo programmu, arī cilvēki sajūt vislabākos rezultātus, jā, jau parādās enerģija, tāda viegluma sajūta, jo tas ir organismam kā atbalsts, jā, izvadīt visu lieko, kaitīgo, ko tad mēs esam ikdienā ar pārtiku uzņēmuši. Es tur sīki neiedziļināšos, jūs varat nobildēt, jā, visu par šo programmu, kādi ir tad ieguvumi no Detox Plus programmas. Jā, tālāk redzam, jā, kur tad ir, kur aug kājas, jā, daudzām veselības problēmām, kur ir šī sakne, kad viss pa lielam slēpjas mūsu zarnu traktā, un jo tīrāks zarnu trakts, jo tīrāka mūsu āda. Augšā pa kreisi mēs redzam veselu, tīru zarnu traktu, jā, kad viņš ir tāds rozīgs, redzam šo asinsvadu tīklojumu, tad arī uzsūcas visas mūsu barības vielas, vitamīni, viss ir ar mums vislabākajā kārtībā. Bet nākamajās 3 bildītēs redzam, kad ir jau dažāda veida diagnozes, un jo netīrāk šis zarnu trakts, jo arī diagnoze ir nopietnāka. Jā, te mēs redzam kandida gļotas, kad ir šie visi izdalījumi, teiksim, sievietēm. Tālāk ir jau hroniski aizcietējumi grūts vēzis, hroniski aizcietējumi podagra, jā, pilnīga darba, pilnīgi kā aizaugušas trubas. Un, ja mēs zinām, ka ūdens uzsūcas tieši resnajā zarnā, un ja tur ir tādas nekārtības, tad varam iedomāties, kādu tādu ūdeni saņem mūsu šūniņas. Jā, ja šis visa šī toksiskā vide sūcas cauri un nonāk mūsu asinsritē un rada lielas veselības problēmas. Tāpēc, ir ļoti, ļoti būtiski uzturēt šo zarnu traktu kārtībā, jo tur veidojas 80% no imūnšūnām, tur uzsūcas barības vielas un tur veidojas 90% no serotonīna. Caur turieni izvedās tātad toksīni, pārtikas atkritumvielas, baktērijas, gļotas. Lūk, un kā tad ar šo visu bardaku tikt galā?
Tad mēs ņemam, protams, ar detoksu vien būs pa maza, jo tur jau ir savairojušies šie patogēni, šie parazīti, un tad mēs 2. mēnesī pieslēdzam antiparazitāro programmu, kas ir Parashield Plus. Arī šai programmai ir parastā versija Parashield un paplašinātā versija Parashield Plus. Mēs vienmēr iesakām tomēr ņemt šo paplašināto versiju, jo tur ir klāt spēcīgs šis pretsēnīšu produkts, kas ir Paldarko, un, protams, mūsu fermenti, kas visu palīdz sašķelt, izvadīt. Un šie antiparazitārie programmi, kas ir dabīgas izcelsmes nutrienti, rūgtvielas, viņi ir ļoti plaša spektra, kad viņi tā kā trāpa dažādiem parazītu veidiem un arī tiek galā ar parazītiem dažādās to stadijās. Teiksim, ja ir, teiksim, oliņas tikai vai jau ir pieaudzis parazīts, tad viņi paņem visas šīs parazītu stadijas. Un klāt ir šie fermenti, kas arī tad palīdz sašķelt, izvadīt, un arī aknu atbalsta produkti, kas ir burdo krūt. Un, protams, arī labās baktērijas, kas palīdz atjaunot šo mūsu mikrofloru. Tālūk, nākamais posmiņš tad ir, pati jaudīgākā mūsu programma. Mēs to saucam arī bieži vien par smago artilēriju, kolovada, dziļā zarnu trakta tīrīšana. Un šai programmai ir 3 versijas - kolovada light, kolovada plus un kolovada green. Iesācējiem parasti vienmēr iesakām vieglo versiju, bet nākamajās reizītēs jau varam droši ņemt arī visjaudīgāko vai nu plus vai nu green versiju. Šai programmai ir interesanti tas, ka tur ir šīs 4 bada dienas, kur mēs nelietojam klasisko ēdienu, bet pārtiekam no pulverīšiem, kas mūsu zarnu traktā uzbriest, veidot tādu masu, kas iziet cauri mūsu zarnām kā tāda spēcīga švamme un iztīra mūsu zarnas līdz pēdējai bārkstiņai. Un, ja tur vēl ir aizķēries kaut kāds, parazīts, tad to mēs vienkārši visu pa ceļam savācam un izvadam. Un pēc šīs programmas jāsaka, kad ir lielākie uzlabojumi tieši uz ādu, vispār uz veselību kopumā, jo no klientiem dzirdam, ka tiešām iznāk cērmes, lenteņi, šī bioplēve, kas riktīgi iztīra mūsu zarnu traktu. Un pēc tā tad arī izjūtam, cik ļoti izmainās mūsu pašsajūta, ka esam atbrīvojušies no mūsu apakšīrniekiem. Un tikai pēc tam, kad esam attīrījuši savu zarnu traktu, mēs pārējām uz nākamo programmu, un tā jau ir Nutripaka. Pārslēdzam nākamo slaidiņu. Tad, kad esam tajā akvārijā nomainījuši ūdentiņu tīru, iedevuši, tad beidzot tai zivtiņai ir arī jāiedod paēst. Un to mēs ļoti veiksmīgi izdarām ar šo mūsu Nutripaku. Tātad tur arī ir, protams, labās baktērijas, tur ir aminoskābes, taukskābes, un visās programmās, nepieminēju, ir klāt šis mūsu koralmaina dzīvais ūdentiņš, jo viņam ir ļoti, ļoti svarīga loma visās programmās, jo viņš strādā kā transportlīdzeklis, kas piegādā uzturvielas un arī kas attīra mūsu šūniņas no visām šīm atkritumvielām. Un jāsaka, kad obligāti ir jāveic šis pēdējais posms, jo, ja mēs iztīrīsim zarnu traktu un atstāsim to tukšu, tad pilnīgi noteikti tur atkal savērsīs atpakaļ visa šī patogēnā vide. Tāpēc ļoti, ļoti svarīgi ir iziet šo koncepciju līdz galam, un tad arī būs šie veselības rezultāti.
Un, ja, teiksim, ar vienu šo koncepcijas apli nepietiek, ja ādas problēmas ir tādas, kas varbūt nevienmēr tik viegli padodas, tad šo koncepciju dažreiz mēs arī iesakām atkārtot. Un vairāk piedomāt tieši arī pie uztura, ja, kā jau minēju, mazāk šos cukurus, miltus, piena produktus, ja iespējams arī samazināt. Un, jā, tad arī ir šie mūsu jaukie uzlabojumi, ko redzam ādā. Visu atspoguļo. Un, jā, paralēli šīm programmām mēs iesakām arī pieslēgt citus produktus. Ļoti ādas stāvoklis ir sasaistāms arī ar nervu sistēmu. To es arī ļoti pati izjūtu savā laikā, kad bija man šie sāsinājumi atopiskajam dermatītam, ko ļoti izjūtu pēc kaut kādām stresainākām situācijām. Tā uzreiz šie pleķi kļuva daudz košāki, daudz tādi izteiktāki. Tad viennozīmīgi vajag klāt likt mūsu grifoniju, kas ir dabīgais antidepresants. Viņš arī ļoti labi uzlabo miega nomoda ciklu, bet dienas laikā viņš nerada miegainību, bet tieši pretēji uzlabo darba spējas, bet vakarā viņš ļoti labi uzlabo miegu. Un, jā, mēs viņu arī saucam par laimes hormonu. Un svarīgi, jā, ir arī šīs taukskābes, kas arī ļoti labi strādā, ja, omega, kas strādā ne tikai kā taukskābes, bet arī ļoti labi strādā pret dažāda veida iekaisumiem mūsu organismā. Tad, protams, organiskais sērs MSM, ja, kas uzlabo ādas, matu, nagu stāvokli, arī muskuļu audu atjaunošanā piedalās un ļoti labi uzlabo arī locīto veselību. Un mūsu salīdzinoši jaunais produkts, kas ir Enziprime, tie ir šie fermenti, ja, bez kuriem mums neiztikt. Ja mēs gribam kārtīgi attīrīt organismu, tad mums vajag šos iekšējos sanitārus. Un tie tad jāpalīdz sadalīt olbaltumvielas aminoskābēs, padarot tās vieglāk sagremojamas un izmantojamas audu atjaunošanai. Jā, un tālāk, protams, ir svarīgi arī ārīgi lietot produktus, un par tiem tad tālāk pastāstīs Diāna. Jā, paldies, paldies par šīs veselības koncepcijas izklāstu. Es domāju, daudz kas palika skaidrs, ko mēs te īsti darām, ko mēs lietojam, šo te secību, kas noteikti ir jāievēro. Un, jā, nedaudz arī pastāstīšu par produktiem, kas arī bija mana ikdiena un ir vēl joprojām mana ikdiena, jo man vienkārši ļoti patīk. Un kā viens no produktiem, vēl ko gribēju īpaši šodien uzsvērt, ir kaķanaks. Kaķanaks, es viņu arī izmantoju tad, kad viņš ir atsevišķi nopērkams, viņš nav pakā iekšā, bet atsevišķi viņu var droši iegādāties. Tātad viņš mazina mums alerģiskās reakcijas un strādā ļoti labi uz iekaisumiem. Viņš ir antiseptisks un antibakteriāls. Un tāds lifehacks, kā es viņu vēl izmantoju, es tātad uztaisīju kaķanaks, skudru koks, visu samaisīju ūdens, tādu putviņu uztaisīju un tiešām liku rokas tajā masā un vienkārši tajā brīdī man ļoti forši vismaz tā nieze pārgāja, tas pampums samazinājās, tā dedzināšana samazinājās un vienkārši tādas mūsu dabas antibiotiķu vanniņas taisīju un mērcēju šīs te rokas un tādā veidā arī. Protams, arī iekšķīgi gan kā tēju arī taisīju šo te kaķanagu un visus citus līdzekļus, un arī kā kapsulās droši var to darīt. Tālāk emutauki. Emutauki, man liekas, jau ļoti daudzi no mums ir iemīlējuši. Ļoti labs līdzeklis, jā, viņš ir tātad tīri emutauki. Viņi vispār jau izsenis ir zināmi ar savām dziednieciskajām īpašībām. Un emutauki tiešām tiek ādas dziļākajos slāņos. Viņiem ir tik dziednieciskas šīs īpašības, un mēs viņu droši varam likt uz dažādiem apdegumiem, kodumiem, uz dažādām šīm te ādas alerģiskajām reakcijām. Ja ir
infekcijas, ādas reģenerācijai, tātad, ja, droši, piemēram, tiem cilvēkiem, kam ir ļoti jutīga āda un viņiem ir ļoti jāskatās, kādu kosmētiku viņi lietot, tad ziniet, ticiet man, emu tauki jums būs ļoti piemēroti. Un tie, kas baidās, viņiem liekas, viņi droši vien tur taukaini viss. Nē, mēs pat liekam šos emu taukus uz sejas, jo, piemēram, arī saule aizsargā no saules, no augstuma. Tagad augsti vēji, bija liels sals, es arī uzlieku mūsu privileču krēmu, vēl pa virsu uzlieku emu taukus un vienkārši ādiņa forša pasargāta un viss notiek. Tālāk tējas koks. Tējas koks mums arī 100% eļļa, tātad antiseptisks līdzeklis pret sēnītēm. Vienkārši vienreizējs līdzeklis tieši pret sēnītēm. Ja mums ir nagu sēnīte, uz ādas ir dažādi šīs te sēnītes. Taisam, kā es viņu taisu, man patīk ļoti vannā iepilināt, tad eju vannā, iepilinu tējas koku. Arī, piemēram, tiem, kam ir uz mēles šie te aplikumi baltie, zobu pasta, vislabāk mūsu Coral Bright zobu pasta un viena pilīte šī te tējas koka un izmazgājam zobus, arī tātad radot šo te antibakteriālo vidi mūsu mutes dobumā, ja, jo tātad mēle, arī ja ir balta mēle, tātad zinām, ka tur ir šīs te sēnīte. Uz nadziņiem varam arī pilināt, ja, samaisīt kopā ar emu taukiem un kopā tad arī likt uz ādas dažādiem šiem te slāņiem. Un ir arī kopā salikti šie divi brīnišķīgie līdzekļi emu tauki ar tējas koku. Tātad tas jau būs mums tur 2 vienā, viņš būs dezinficējošs pret iekaisuma, brūču dzīšanu viņš tātad pātrinās. Tāpat arī viņš mīkstinās un baros ādu dziļākajos slāņos. Un tik tiešām ir tā, ka ja vienreiz pamēģina, tad vairs neko citu tiešām negribās, jo rezultāti ir brīnišķīgi un arī vēlāk rezultātu sadaļā jūs dzirdēsiet pieredzes stāstus. Tā, ejam tālāk. Un kā nākamais, vienmēr mēs par ādu tā kā runājam vairāk no tāda viedokļa, bet arī es aicināšu padomāt par šo te estētisko pusi, ja, jo mēs esam cilvēki, mēs esam gan sievietēm, gan vīriešiem. Gribās tiešām, lai šī te āda tiešām ir kā mūsu spogulis, kas ir skaista, mirdzoša. Un šeit es vēl gribēju noteikti parunāt par kolagēnu, kur arī ir īstenībā ļoti daudz mīti par to, ka kolagēns ir tikai skaistumam, tikai sievietēm un tā tālāk. Bet patiesībā kolagēns tas ir visiem cilvēkiem, gan sievietēm, gan vīriešiem, gan bērniem. Un principā tātad kolagēns tas ir mūsu tāds, karkas, ja, tā ir armatūra. Un arī no tā ir atkarīga mūsu ādas skaistums, no tā ir atkarīgs. Jo tātad pēc 20 gadu vecuma, ja, šis te kolagēns sāk samazināties. Un vairs viņam šī te sintēze nenotiek vairs tik kvalitatīva, tādā vairumā, tādā daudzumā. Un šis te kolagēns mums ir jāuzņem no ārpuses. Jo principā viss, kas mums ir tātad ādas stingrība, kā jau minēju, tā armatūra, ja āda mums ir ļengana, bāla, plāna, tas viss jau liecina par to, ka ir kolagēna trūkums. Un kā mēs redzam, ja, kāpēc tieši mūsu tripeptīdu kolagēns ir tiešām unikāls, un es teikšu tiešām labākais pasaulē, tāpēc, ka pirmām kārtām, ja mēs paskatāmies šos te pētījumus, ja, tur ir, tad redzam, ka principā jau pēc 7 dienu lietošanas ir pierādīti pētījumi par to, kā uzlabojas ādas stāvoklis. Bet, protams, atceramies par to, ka arī kolagēns, ja viņš satur visi mūsu orgāni, asinsvadi, visi mūsu iekšējā vide arī sastāv no kolagēna, tad kolagēns sāks iedarboties tur, kur viņš ir visakūtāk vajadzīgs, ja? Varbūt kādam ir orgānu noslīdējumi vai kāda nesaturēšana, tad viņš tur sāks veidot savu šo te darbu, un tikai tad viņš arī sāks strādāt uz jūsu ādu, uz strijām, uz grumbiņām un visu pārējo. Un šis te sastāvs ir vienkārši fenomenāls. Tā kā mīļie neiekrītam uz lētiem kolagēniem, ja, kur sola burvju rezultātus, jo ir jābūt ļoti labam sastāvam un arī vai tas ir parasts kolagēns, vai tas ir peptīds, vai tas ir tripeptīds.
Jo šeit mēs redzam, ka mūsu tripeptīdu kolagēnā mums ir iekšā C vitamīns, kas ir obligāts, lai vispār kolagēns uzsūktos. Un mums ir hialuronskābe, kas ir vispār vienkārši wow, ja? Ļoti reti, kuriem kolagēniem vispār ir hialuronskābe iekšā. Tur ir hibiska ziedi, jāņoga un dažādi B grupas vitamīni, un viņš ir ļoti ērti lietojams, ļoti garšīgs un 15,000 kolagēna vienā pudelītē. Tā ir ļoti laba, liela deva. Un, kam vēl pievērsit uzmanību, paskatieties šo te salīdzinājumu ar molekulu. Ja? Kāpēc daudzi kolagēni vienkārši neuzsūcās, jo viņu molekula ir milzīga. Ja? Mēs paskatāmies, kolagēna molekula ir ļoti liela, 300 līdz 360 tūkstoši DA, es tagad aizmirsu to nosaukumu, mērvienību, želantīns pat ir mazāks, ja? Tad peptīds un tripeptīds ir 600 reizes mazāks kā kolagēns. Kā kolagēna molekula. Tātad, jo mazāka molekula, jo viņš tiek vairāk, dziļāk mūsu dziļākajos ādas slāņos un spēj ļoti forši atjaunot mūsu ādu. Nākamais slaidiņš. Un, jā, tātad te mēs arī redzam, ja, kad tātad, ko ta kolagēns mums dara, viņš uzlabo mitruma līmeni ādā un arī ādas elastību, izlīdzina ādas toni, piešķirtai mirdzumu, samazina grumbiņas, uzlabo matu nagu ādas stāvokli un arī samazina celulītu un tā redzamību. Nu, lūk, jā, un vēl līdz 15. marta ir arī papildus atlaide šim te kolagēnam, tā kā kam ir interese, droši paskatieties, palasiet vairāk tur šos te pētījumus, rezultātus, un tā kā kolagēns arī mums ir ādas veselībai un skaistumam. Tā, nākamais slaidiņš, un mēs laikam esam nonākuši pie rezultātu sadaļas, un kā pirmo es aicināšu Sarmīti Voropājevu padalīties ar savu pieredzi par ādas veselību. Lūdzu, Sarmīte. Labvakar visiem! Nu, ko lai saka, arī man bija pienācis tāds laiks, kad bija jāsāk padomāt par veselību, kad nepietika tikai ar to vien, kad gāju pie ārstiem, pie dermatologa, smērēju ziedes, protams, dzēru zāles un uzticējos, bet, diemžēl, tas man neko nepalīdzēja. Tā es mocījos ar savu alerģiju 2 gadus. Pirmā gadā man vairāk tas parādījās tā kā pavasarī. Es jau sāku domāt, kad varbūt tas ir saistīts ar ziedputekšņiem vai pavasari kā tādu. Kaut gan iepriekš man nekad nebija tādas alerģijas. Man viņa vienkārši izpaudās tā, kad radās pumpas pa visu ķermeni, sāka niezēt, it sevišķi visvairāk niezēja naktīs. Tad, protams, tu nejūti miegā, cik tu atkal var nokasi sevi. Nu, un tā tas pagāja, laiciņš it kā sākumā ar tām ziedēm un zālēm tiku galā. Es pat neatceros vairs, kas tie bija pa nosaukumiem, jo viņu bija daudz. Tad vasarā man ļoti bija, arī nevarēju pat saulē rādīties, atkal tas parādījās, sarkanie pleķi un nieze. Tad kaut kā atkal dabūju ar tām smērēm un zālēm nost, pagāja tā kā ziema, nu jau nāca atkal pavasaris. Un pavasara beigās atkal tas pats sākās. Nu, un, protams, man tas jau sāka tracināt, un es sapratu, ka tām ziedēm un smērēm nekas vairs nebūs līdzēts. Nu, un tad es arī sociālos tīklos redzēju Diānas rezultātus, kā viņa cīnījās ar savām ādas problēmām. Nu, un es arī nolēmu pamēģināt, attīrīju organismu, un, jau teikšu, ir pagājis pusotrs gads, un man nav nekas vairs atpakaļ atgriezies, un es jūtos labi. Tā kā es iesaku visiem, nekas sliktāks nevar būt, jo tu attīri organismu ar dabas produktiem, un tās nav nekādas ķīmiskas zāles, un tur nevajag būt lielam ārstam, lai pats domātu par sevi un pats par sevi parūpētos. Paldies! Paldies! Jā, paldies, Sarmīt, tiešām. Paskatoties to video, vai neliekas ārprāts? Nē, tas bija ārprāts, tiešām. Kāds diskomforts tiešām cilvēkam ir jāpārcieš, vai ne? Bet redz, ir forši risinājums un nekas nav atgriezies un vienkārši super.
Paldies tev liels! Kā nākamo, es paaicināšu padalīties ar savu rezultātu Eviju Paulovicu. Evija, ieslēdzam mikrofonu, kur tu Jā, esi, jā? labvakar. Jā, tā kā es arī mocījos, man sākās rokas sāka plaisāt. Plaisāja, pēc tam uz papēžiem aizgāju un sāka papēži ļoti plaisāt. Nu, ko gāju pie ādas ārsta, pie dermatologa aizgāju, jā. Kurš, nu, protams, pirmo reizi tur ziedītas tur sarakstīja. Jā, tā kā likās, ka no tām ziedēm, jā, palika labāk, jā, tiešām. Bet, viņas tur zbiežot, bija tāda sajūta, ka es jau esmu pieradusi pie tām ziedēm, ka tā man āda pierod pie tām ziedēm un vairāk jau viņam atkal nelīdz. Jāiet ir atkal pie tā ārsta. Uzraksta nākamo ziedīti, atkal ziežam, ziežam, atkal it kā ir labi, jā, tā kā patīkami. Pēc tam atkal nekā, ejam atkal un tik maksājam naudu un tik ejam. Nākamā tad reize uzrakstīja tabletes, jā. Uzrakstīja šausmu stipras tabletes, es jau domāju, ārprāts, kas tagad būs tādas darot, jādzer jau ir, ko darīsim, tak izmisums jau ir. Jā, tās tabletes bija jādzer 5 nedēļas, nedēļā reizi. No rīta tablete un vakarā tablete. Vienā un tajā pašā laikā. Ja 7 no rīta dzeru, tad man 7 vakarā viņa bija jādzer otra tablete. Un tā bija 5 nedēļas. Jā, uzlabojās, tiešām palika labi, un es domāju, tā beidzot tikšu uz strīpas, bet līdz ko beidzot tās 5 nedēļas dzert, pēc nedēļas skatos, viss nāk atpakaļ, sāk plaisāt rokas, sāk plaisāt kājas, viss pa drusciņām, viss sākās ar mazumiņu un aizgāja lielajā. Man pat pilnīgi likās, kad pat papēžiem tas bija pēc tā zāļu lietošanas pat vēl lielākas tās plaisas, viņas asiņoja. Gulta palaks ar asinīm, pārvalks ar asinīm, šausmas, naktī piecelies, paiet nevari. Tas ir šausmas, pilnīgi esi tādā izmisumā, ka raudāt gribās. Tā kaut kādreiz, šķirstot tā pa to Facebooku, visu skatos, Diana kaut ko stāsta, jāsāk klausīties, klausos, jā, es jau tā teicu, viss, man ir pēdējais vēl variants, ko es vēl varu darīt, es vairs nezinu, kur griezties, pie kā griezties. Cik var iet pie tiem ārstiem un viņiem maksāt, ka no tā labuma nav pilnīgi nekāda. Tad, un lūk, jā, un Diana man ieteica sākt ar to detoksu, kuru tagad jau esmu izgājusi. Un man detoksu lietojot 3. nedēļā, man tie bija brīnumi. Man jāsaka, es tagad staigāju ap likām kājām, čības, man kājas čībās ir ap likas. Un es pilnīgi prieks ir staigāt. Tad, es saku, pēc 3 nedēļu lietošanas man ir tādi uzlabojumi ir. Un tagad es to parašildi jau tagad sāku. Un tiešām jāsaka, es arī neticētu, bet jā, to es esmu tagad pati izbaudījusi sevis, un es varu teikt, tas ir, es nezinu, brīnums vai kā, jā. Jā. Super, paldies, Diana. Jūs iedomājaties jau 3. nedēļā tikai no detoksa vien, jo tiešām bija pilnīgi plaisājoši, asiņojoši papēži, un arī uz rokas tev arī bija, vai ne, tā kā plātnes? Jā, tad pirksti un... Tagad var rādīt, jo viņa cilvēks pat atteicās uz... arī cēl uz galda. Jā, jo viņa pat atteicās uz pirti braukt tikai tāpēc, ka viņai tādi papēži bija. Bet tieši tā, es teicu, es šausmas, ne jau ar tādiem. Un emu taukus tu arī lietoji, ja? Jā, pa tiem emu taukiem, jā, un tā emu tauki, un tās tējas koka ziede, un tas kopā, kas ir, jā. Super, tas arī ir, vispār, cepuri nost, jā. Super, tā kā būs vēl labāk, tā kā līdz pašai koncepcijas. Es tikai ceru, un tagad man jāiziet, tas viss ir, tas pakāpeniski viss jāiziet, un... Super. Tas tiešām ir
cepuri tiešām tas ir tiešām paldies. Es arī pilnīgi brīnos, ka šitā var, es jau tā domāju, kas vēl var būt, tur var tikai būt organisms tik pilns piemēslots, ka, kas, es nezinu, kas vairāk, Zini, kā cilvēks izmisumā ir, es nezinu, gatavs uz visu. Tāpēc, mīļie, negaidīsim izmisumu, mēs varam jau ātrāk. Negaidiet izmisumu, jā. Super, paldies tev, Lielsēvija, par šo te dalīšanos savā pieredzē, super. Jā, paldies, jā. Jā. Un kā nākamo es palūkšu sievieti, dāmu Kristīni Duņecu padalīties ar to, kā mēs sievietes varam jau laicīgi parūpēties par savu ādu, šo te estētisko skaistumu pirms un pēc dzemdībā posma. Kristīna, lūdzu, vārds tev. Labvakar, visi klātesošie. Jā, es esmu sieviete un esmu arī mamma. Un mans ķermenis iznēsāja kopumā 4 bērnus, un mans ādas stāvoklis mainījās, izplatās un sarāvās dramatiski šajā laikā, jo katrā gaidību periodā bija noteikti svara pieaugums, vienā mazāk no 7 līdz pat 20 kilogramiem. Un pirmajās 2 grūtniecībās, man nepatīk šis vārds, jo tas tā kā grūti un niecības saucu gaidībās, tas mans ādas stāvoklis bija neapmierinošs. Āda kļuva ļengana bez tonusa, pelēcīga, nemirdzēja nemaz. Un man kā sievietei, kad tev jau tā tie hormoni mainās un ir daudz rūpju, tas bija tāds nepatīkams moments, ka negribās atkailināti staigāt, ka tu it kā esi izdarījis tik foršu darbu, laidis pasaulē bērnus, bet tavs tas matu un ādas stāvoklis ir tik ļoti pasliktinājies, ja? Bija nepatīkami. Es toreiz neko nezināju par Coral Club. Zināju, bet man kaut kā nebija ticības, jāsaka. Un tagad pēc 3. un 4. bērna, bet pluss ir tāds, ka es tajā laikā, man likās, ka kaut kā ārīgi, kaut kas ir jāsmērē, iespējami kvalitatīvāki krēmi. Plus ir tas, ka es jau tādu sapratu, ka jāizvairās no visiem tiem naftas bāzes krēmiem, jo pat aptieku kosmetika, visi arī luks klases krēmi pārsvarā ir, ja jūs paskatīsieties sastāvu, ir uz sintētikas un naftas bāzes, kas vienkārši izveido kā masku tādu sintētisku aizsargu slāni. Šķiet, ka kaut kāda problēma ir atrisināta, bet patiesībā tā vienkārši ir noslēptais tādas naftas, tādas plēvītes. Tāpēc jau toreiz tas ir plus, ka es nesaķīmiķoju savu ādu ar šo te visu sintētiku, bet gaidot 3. un 4. bērnu, es jau zināju par Coral Club produktiem. Un pa starpam biju izgājusi veselības koncepciju. Tas bija mans pamats, kas manu to ādu izstaipīto tā kā biezo, bija padarījis tādu plānāku un daudz elastīgāku. Tik tiešām arī pazuda kaut kādas mazas papilomas, kaut kādi izsitumi. Biju arī paralēli visai veselības koncepcijai lietojusi Fandetox aknai, jo mamām aknām ir ļoti liela slodze, jo ķermenim jādetoksicē ne tikai tavas atkrituma vielas, bet arī to, ko bērniņš mūsos atvainojos čurā un kakā, un visi šūnu dalīšanās blakus produkti. Un pateicoties veselības koncepcijai, Fandetoxam, un pēc tam jau es pieslēdzu klāt Protivity Ultra aminoskābes, visu laiku lietoju šo Coral Mine ūdens bagātinātāju, es gāju pastaigās ar ratiem, man vienmēr pudeli līdzi, es pat ņēmu kastē līdzi aminoskābes, jo tajā atjaunošanās periodā pēc bērna iznēsāšanas tik ļoti viņas pats saujām prasījās lietot. Un jāsaka, ka tagad pēc 4. bērniņa iznēsāšanas un piedzemdēšanas mans ādas stāvoklis mani vienkārši tik ļoti pārsteidz, pateicoties tikai vienīgi šiem produktiem, jo man ir kā salīdzināt, kā bija tad, kad es nezināju un nelietoju, un kā ir tagad, tik elastīga, mirdzoša ir
āda. Protams, arī izlietoju šo te kolagēna kursu. Jā, un ādas stāvoklis ir vienkārši fantastisks. Un tā ir, ka tas skaistums nāk no iekšā. Tāpēc es arī mammām iesaku noteikti veselības koncepciju. Arī gaidību periodu laikā es gandrīz katru mēnesi lietoju detoks. Fantastiski palīdzēja pret trūstu un palīdzēja, ka tā āda tik ļoti neizstaipās, jā. Un lietot pietiekami daudz mineralizēta ūdens. Tā ir vislabākā striju profilakse, un arī pēc 4. bērna man gandrīz nav nevienas strijas, jo ūdens ir bijis vienmēr mans sabiedrotais. Super, paldies tev, Kristīna, par šo te pieredzes stāstu. Tā kā, mīļās sievietes, dāmas, domājam jau laicīgi. Nevis tā, ka, man jau vajadzēja vakar šito zināt, ja, bet tā kā tiešām tagad mēs zinām, kā jau jo, kā mēs sakam, vienmēr šī te profilakse ir vislabākā, vislētākā un visekoloģiskākā priekš mums. Tā kā paldies tev, liels, Kristīna. Un tālāk mēs vēl nobeigsim ar 2 brīnišķīgiem rezultātiem par bērnu veselību. Palūkšu uzreiz nākamo slaidiņu. Jā, tas būs arī mans pieredzes stāsts par savu meitu. Un patiesībā patinot atpakaļ savu laika riteni, arī mans dēls arī piedzīvoja šādas te ādas problēmas apmēram 3-4 gadu vecumā. Meitai tas man parādījās apmēram 12 gadu vecumā. Un tātad, jā, šāds ir stāvoklis viņas rociņā. Mums kaut kā visu uz rokām krita baigi. Šeit jūs redziet, tās ir viņas rokas pirms, un īstenībā, kad es rādu šīs bildes, daudzi man saka, tās taču ir veca cilvēka rokas, tās nav bērna rokas, bet jā, tās ir mana bērna rokas. Tātad mēs redzam, cik sausas, ar plaisiņām, ja nieze bija šausmīga, un tiešām šī te nieze, kā jau meitenes teica, arī ja naktī, un tu bērnam vispār nevari nokontrolēt, ja šo te kasīšanos. Es atceros dēlam, mēs pat sējām ap rokām tādas bintes, lai viņš nenokasa visu līdz asinīm, jo tad, kad mēs sakasam, tad tur atkal tiek iekšā baktērijas, infekcija var sākties diezgan nopietna, ja, un tā kā tas ir ļoti, ļoti nopietni patiesībā. Un jā, mans bērns bija nomocījies, nokasījies, un par cik es jau zināju šo te informāciju, un es noteikti sapratu uzreiz, kad es viņai nekādus tavigilus, nekādus ķīmiskās alerģiskās zāles nedošu, nekādas hormonu ziedes es viņai nesmērēšu, jo es zināju, ka tam rezultāta nebūs. Es momentā sāku viņai dot šo te pretparazitāro programmu bērniem. Principā pieslēdzu arī klāt grifoniju, pieslēdzu klāt labās baktērijas, un tiešām 2 mēnešu laikā, principā pēc mēneša, es jau skatos, jau viņai ļoti, ļoti jau sāk uz labo pusi iet, jau viss jau sāk dzīt, un tās rētiņas pazūd, un nav tā kasīšanās vairs, un tagad jūs redziet, jā, tur labai pusē ir viņas rezultāts tagad. Un tas ir vienkārši mani kā mammu tik ļoti nomierina un tādu sirdsmieru rada, ja, kad es zinu, ka es varu palīdzēt savam bērnam ar dabas vielām, nevis viņu noķīmiķot ar šiem te medikamentiem. Un, protams, dzīve ir dzīve, bērni ir bērni, jo viņi atkal kaut kur pakluso tāpat apēt kādu saldumu, kādu šokolādi, kādu burgeri, izdzer kādu kolu un atkal, ja, teiksim, šo te organismu piesārņo. Bet tieši tāpēc mēs profilaktiski laiku pa laikam es viņu attīru, tad atkal viņa man tur padzīvo tādā čiliņā, ja, un tad atkal jūtu, ka vajag kaut kas, kāds mazākais kaut kāds varbūt parādās, es uzreiz zinu, kad ir jādod mūsu programma. Nākamais rezultāts būs par vēl mazāku bērniņu, ja, tas ir manas radinieces dēliņš, kurš tātad principā jau piedzimstot, viņam jau bija principā kaut kādās pirmajās nedēļās, viņam bija ļoti, ļoti lielas alerģiskas reakcijas. Šeit jau viņš ir mazliet vecāks, ja, bet arī tātad regulāri mēs atkārtojam šīs te attīrīšanas programmas, un arī tātad bērniņš bija pilnībā noklāts viss ķermenītis ar šiem te sarkanajiem pleķīšiem. Tā
tāpat nieze, un bērnam ir liels diskomforts, un arī līdz ar to vecākiem nervi čupā, ja, jo tu redzi, ka tas bērns mokās. Un te mēs arī redzam brīnišķīgu rezultātu attiecībā uz kārpām, jo, kā jau teicu, kārpas, papilomas, ja, tas viss arī ir risināms ar veselības koncepciju, ka vienkārši mēs attīram organismu un arī šādas lietas mēs varam atrisināt. Tā kā man liekas vienkārši brīnišķīgi rezultāti. Un rezultātu sadaļa mums ir noslēgusies. Varbūt mums ir kādi jautājumi, droši mēs varam pieslēgties ar mikrofonu vai uzrakstīt čatiņā. Vai varbūt kādam arī no šeit klātesošajiem ir rezultāts par ādas problēmām, kurš var padalīties droši? Tā jautājumu laikam vai nu nevaram ātrumā izdomāt, vai ne? Bet katrā ziņā paldies visiem, kas šodien runāja, kas dalījās savos rezultātos, jo rezultāts vienmēr iedvesmo un dzīves cilvēks īsts rezultāts, tas ir tiešām ļoti, ļoti vērtīgi, un tikai tādā veidā mēs varam parādīt citiem, kad ir risinājums, nav jāsamierinās. Vienkārši paņem un pamēģini, paņem un attīri organismu. Tā kā visiem, kas šobrīd varbūt ir jauniņie un domā, ar ko sākt, kur to visu ņemt, droši sazinieties ar to cilvēku, kas jums nosūtīja linku vai arī ierakstu. Šīs lekcijas ieraksts būs arī. Sazinieties ar to cilvēku, paprasiet, pajautājiet, ar ko sākt, kā lietot. Mums tagad ir arī brīnišķīgi projekti, kuros jūs varat pievienoties un būt kopā ar mums un sekot visai informācijai. Tā, tur bija jautājums, Indriņa, var arī nolasīt, jo es caur telefonu neredzu. Zaiga jautā, ja ir ļoti sausa āda. Jā, ja ir ļoti sausa āda, tad pirmām kārtām noteikti paskatāmies, kāds ir ūdens patēriņš mums ikdienā, ja ko Aija jau stāstīja, cik būtu mums jāpatērē šis te ūdens. Un, ko es vēl pamanīju, patiesībā šīs te sausums, sausā ādiņa, spraigājošas lūpiņas, piemēram, ja arī bērniem, starp citu, ļoti bieži spraigājošas lūpas, arī manai meitai tas bija, es pieslēdzu klāt B vitamīnu. Un mums ļoti B vitamīns, lecitīns ļoti, ļoti palīdzēja tikt galā ar šiem sausumiem. Varbūt jums, meitenes, ir kādai pieredze šajā jautājumā? Bet principā koncepcija, jā, arī tad sausā āda, jā, B vitamīns, lecitīns, omega, un kas tur bija tālāk? Jāiztīra sēnes. Jātīra organisms, jāiet pēc koncepcijas, viennozīmīgi. Jā, un bērniem, ja jums ir aktuāla bērnu, ja, tad mums bērniem ir atsevišķas programmiņas, tas atkarīgs no tā, cik bērns ir vecs. Bet būtībā es savai meitai, viņai tātad 12 gadi bija, un es viņai devu GoPak, uzreiz GoPak, tāpēc, ka GoPakā ir iekšā gan labās baktērijas, gan grifonija, lecitīns, fermenti un arī ūdens. Un plus vēl antibakteriālo vai nu kaķanagu, vai arī skudru koku, ja, kurš tos iekaisumus tīra. Tā kā es uzreiz gāju ar šādu programmu. Ja drīkst, es vēlos padalīties par to sausto ādu. Jā. Man bija uz kāju apakšstilbiem izteikti sausa āda, un ziniet, kā skatoties no augšas uz apakšu, tu redzi tādu kā baltumu, ka tie apakšstilbi ir pilnīgi balti, tā kā tāds atspīdums balts. Un tas pārgāja, kad es izgāju tieši Parachute Plus, lielo paplašināto 2 mēnešu programmu, jo tā bija sēne. Un citreiz tieši tā sēne, kā caur ādu, caur lielāko izvadu orgānu nāk ārā un rada to sausuma efektu. Tā kā nevienmēr palīdz pietiekama tur ūdens dzeršana vai vienkārši mitrināšana no ārpuses, bet tieši šī te pretparazitārā un pretsēņu programma palīdzēja. Jā, pilnīgi noteikti piekrītu. Ingrīda jautā, kad labāk dzert kolagēnu? No rīta vai vakarā? Indriņ, kāda tava pieredze?
Es dzeru no rīta pēc brokastīm. Jā. Čapi? Es Bet- būtībā arī dzeru no rīta pēc brokastīm, bet es zinu, ka arī ir dāmas, kuras dzer tieši vakarā uz nakti, jo tad mēs varbūt, ja vakarā, teiksim, arī bišķiņu mazāk ēdam, tad dzeru uz nakti. Bet rītā vai vakarā tukšā dūšā. Būtībā, jā, mēs varam padzert, piemēram, ūdeni, ja, teiksim, tukšā dūšā gribam dzert kolagēnu, padzeram noteikti tāpat pirmais ūdeni, padzeram ūdeni, pagaidām kādas 15 minūtītes, tad iedzeram kolagēnu, atkal pagaidām, lai kolagēns uzsūcās, iesūcās, un tad tikai ķeramies pie brokastīm. Jo tukšā dūšā vienmēr viss labāk uzsūksies, tas fakts. Varbūt vēl kāds jautājums? Labi, es domāju, mēs varam šobrīd ierakstu izslēgt, un tad jau varbūt arī tā kā droši, kam ir interese, jautājiet tam cilvēkam, kas jūs uzaicināja uz šo te Zoomu. Es varu vienu jautājumu ātri uzdot. Jā. Man patīk tā kā piena produktus lietot un kafiju dzert principā. Un ko jūs varētu ieteikt piena vietā? Par cik es sapratu, ka piena produkti arī izraisa kaut kādas problēmas, zādas un tā tālāk. Nu jā, ar piena produktiem jābūt bišķiņ uzmanīgiem, ja kādreiz vēl pieniņš, jā, bet principā piena produkti var izraisīt šos te skāpšanas, saskāpšanas un rūkšanas procesus mūsu zarnu traktā. Nu, piemēram, es esmu pārgājusi uz bezlaktozes pienu. Vai arī augu pienu. Piemēram, ir mums tagad visādi tur gan mandeļu pieni un bezlaktozes pieni, auzu piens. Jā, tā kā ir tāda alternatīva. Jā, tu vēl viens jautājums ātri arī par tiem piena produktiem. Piemēram, es šobrīd piena produktus lietoju ļoti daudz, tur jogurts, kefīrs, piens, bet ja es samazinātu to, man samazinātos tā kā, problēmas uz ādas, vai vajag tā kā pavisam to izslēgt ārā? Nē, ir tā, ka, piemēram, es neesmu no tiem cilvēkiem, kurš var no kaut kā atteikties. Ja? Principā, tad, kad es gāju programmas, es godīgi saku, es tiešām ne no kā neatteicos, jo tas man uzreiz izraisa kaut kādu trauksmi, ka es kaut ko nedrīkstu, un tas arī nav pareizi. Ja, ja ir tāda trauksme, tad labāk nē. Tad gaidīsim to brīdi, kad organisms pats sāks tā kā atteikties labprātīgi no kaut kā. Jo man ļoti ievērojami mainījās gan kafijas patēriņš. Agrāk es izdzeru 4-5 kafijas krūzes dienā, tad tagad es izdzeru 2 maksimums. Ja agrāk es ļoti daudz saldumu sēdu, tad tagad es varu vispār viņus neēst vai restorānā vienkārši kādu foršu kūciņu apēst, bet tas ir ļoti dabiski, ja, kad es neko sev neaizliedzu, bet vienkārši negribās man to vairs tik ļoti. Un skāpiena produktus noteikti vajag, jā, kefīrs, paniņas, tādi ir pat ļoti vajadzīgi mūsu mikroflorai, bet paskatāmies jogurti, saldinātie jogurti. Ja ir 0 tauku un 0 tur cukura, bet īstenībā viņš ir salds, jā, tad tie nebūs īsti tie labākie. Labāk izvēlamies kaut kādu ar tauku procentu labu šo te vai grieķu jogurtu, ja, bet skatāmies, lai nav šie te cukurotie jogurti. Bet būtībā jā, ir jāpaskatās, jāpavērtē. Bet būtībā, ja tas rada tādu ļoti lielu trauksmi, tad varam uzreiz neatteikties, bet pēc tam kaut kādā brīdī vienkārši pats no sevis izsāk samazināties. Ok, labi, paldies. Jā, Vineta vēl raksta arī skāpiena produktus var. Jā, to es teicu, jā, kad paniņas, kefīri, to ļoti vajag, jā, laktobaktērijas, kur ir iekšā jogurti ar laktobaktērijām. Tas viss ir, jā, tas viss ir tikai par labu, Iveta jautā, vai kolagēnu var lietot attīrīšanās laikā? Nebūtu ieteicams, vai ne?
Nu jā, tad tā uzsūkšanās spēja nebūs tik efektīva. Vislabāk kolagēns būs tad, kad nonāksim līdz šūnu uzturam. Tad, kad būs šūnu uzturs, šūnu uztura matricu mēs ejam nutripaku, un klāt mēs varam arī ņemt šo te kolagēnu, un tad tas būs ideāla uzsūkšanās spēja. Tā, paldies! Paldies, visi saka, jā. Nu, paldies jums visiem, kas izturēja šo laiku, bet tiešām ļoti vērtīgi. Tā kā noteikti dalieties ar šo te Zoom ierakstu. Būs Zoom ieraksts ielikts mūsu čata grupās. Droši dalieties, kam tas ir aktuāli, lai vairāk veselu, laimīgu cilvēku šajā pasaulē. Paldies!